Spītējot lietu un vējam un gan rudenīgiem laikapstākļiem, Madona aizritējušas Latvijas sarkanā krusta Madonas komitejas organizētās pirmās palīdzības sacensības, cīņā par uzvaru iesaistot 7 komandas no apkārtējā reģiona skolām. Ir diezgan interesanti pārbaudīt savas spējas, ko tu vari izdarīt un ko tu nevari izdarīt, jo, pieņemsim, tā pati vecās omes svilkšana ārā no mašīnas, man bija diezgan tāda interesanta pieredze. Reāli mēs satiekamies ar tādām situācijām, ko mēs dzīvē varam atrast un varam pārbaudīt savus spēkus. Pirmās palīdzības sacensību uzdevumi ietverti 9 dažādos etapos, paredzot gan teorētisku, gan praktisku iemaņu pārbaudi. 5 no tiem, tā kā mēs cenšamies izspēlēt reālas situācijas, kur ir gan traumas, gan tie jaunieši cietuši, gan šoks. Izspēlēt, kā mēdz gadīties dzīvē, un viņiem ir jāmāk sniegt pirmo palīdzību. Un tad ir vēl 4 etapi tādi vairāk kā teorētiskie. Tā kā gan tests kā par pirmo palīdzību, gan par sarkano krustu vispār. Līdztekus tam sagatavota vēl virkne aktivitāšu, kurās uzrādītās zināšanas un prasmes pielietot dzīvē, 2 vecuma kategorijās izvērtē žūrija. Šoreiz vidusskolas grupā līderos izvirzījās Madonas valsts ģimnāzija, savukārt pamatskola konkurencē 1. Vieta Kalsnavas pamatskolas komandai. Ļoti liels prieks, ka vispār jaunieši ir iesaistījušies un darbojas. Protams, gribētos vairāk. Bet mājas ir saspringts laiks skolām, gan eksāmeni, gan māmiņdienas pasākumi un cita veida pasākumi. Bet pagaidām tiesneši saka, ka ir ļoti zinošas, tiešām zinošas klases. Šīs mākas, ko apgūs šodien, ko bērni ir apgavuši jau iepriekš, ir nepieciešamas jebkuram cilvēkam, ne tikai bērniem, bet arī pieaugušajiem. Jo dzīve izspēlē dažādas situācijas, un ja gadās būt tādā situācijā klāt, kad otram ir grūti un otram ir nelaime, tad jebkurš, kas apguvis šīs zināšanas, var palīdzēt. Šobrīd Latvijā kopumā darbojas 25 sarkanā krusta komitejas, taču tikai 8 no tām tiek rīkotas pirmās palīdzības sacensības skolēniem. Lielā mērā tas ir atkarīgs tieši no nevis no sarkanā krusta komitejām, bet vairāk no skolām un skolu medmāsām, skolu pedagogiem. Ja viņi strādā ar bērniem, ja viņi atrod laiku kādā audzināšanas stundā vai pēc stundām to pirmo palīdzību pamācīt, ar šīm komandām pastrādāt, viņus ieinteresēt, tad mēs vienmēr nāksim pretīm un atradīsim iespēju arī sacensības noorganizēt. Ja katrā skolā būtu pulciņš tāds, kad pirmo medicīnisko palīdzību kārtīgi apgūst, un tad es domāju būtu vairāk dalībnieku. Jo es domāju, pa daudzi nezinu, ka šeit tāds konkurss notiek. Kā labais piemērs Madonas pusē šeit pieminama Madonas valsts ģimnāzija, kuras komanda tostarp Toms arī šoreiz prasmīgi nodemonstrēja savas zināšanas. Mums valsts ģimnāzijā ir tāds pulciņš kā pirmā palīdzība. Tad mēs tur tiekamies, pārnām dažādas situācijas un tagad uz pavasari mēs izspēlējām paši savā starpā dažādus notikumus. Un tas bērnus aizrauj un tad arī mēs piedalāmies. Prieks ir ierasties, kad vietējie Madonas komiteja ir pastrādājuši, sacensības ir sagatavojušas, var redzēt, kad skola medmāsas un pedagogi ir strādājuši. Un bērniem, protams, tās zināšanas varbūt tām nav tik pilnīgas, bet viņi nāk ar prieku piedalās. Un šodien mēs arī cenšamies viņiem mazliet vairāk arī pamācīt un paskaidrot tās iztrukstošās lietas. Būtiski, ka sarkanā krusta pirmsākumi meklējami vēsturiskos notikumos 19. Gadsimta vidū, līdz pat mūsdienām saglabājot mērķi darboties kā valsts palīgam, bez jebkādas diskriminācijas sniedzot palīdzību tiem, kam tā vajadzīga visvairāk. Sarkanā krusta pirmsākumi ir meklējami 59. Gadā Solferino Ziemeļitālijas pilsētiņā, kur kaujās cīnījās apvienotais itāļu un franču karaspēks pret austriešu karaspēku, un pāris stundās tika ievainoti 40 000 cilvēki, un šim skatam šai nelaimei atsliecinieks bija šveiciešu uzņēmējs Henri Dinants, kurš aprakstīja šo visu notikumu savā grāmatā Atmiņas par Solferino, un tas radīja domu jau pasaules mērogā radīt kustību, palīdzību cietušajiem. Jāpiebilst, ka biedrība Latvijas sarkanais krusts ir viena no lielākajām biedru un brīvprātīgo organizācijām Latvijā, kas jau kopš tās dibināšanas 1918. Gada 20. Novembra sniedz palīdzību grūtībās nonākušajiem cilvēkiem. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.